Naka mafija tura. Baznīca. Baznīca. Nākamā pietura – rītupīte. Vecbeberu stacija. Vecbeberu stacija. Nākamā pietura. Attīrīšanas iekārtas. Odziņas tik spilgta garša, es vāru ar Dancukeru ievārījuma cukuru. To jāliek uz pusi mazāk un jāvāra tikai 10 minūtes. Ja vēlos zapti biezāku, ņemu marmelādes cukuru. Bet tu zini... Autobusu parks.
vairs nepārnāk, bet kad Ēģiptē sniedz, uz tā Nākamā pietura – Luganes pamatskola. Viņa brīnu man tic, kurš gan cits. Luganes pamatskola. Viņa meklēs līdz beigām, kur gan viss palicis. Varbūt Nākamā pietura Luganes stacija. Luganes stacija.